Sveiki, skolēni! Mani sauc Mārtiņš, un esmu laboratorijas zinātnes skolas skolotājs. Tu noteikti esi dzirdējis, ka, un zini pat drīzāk, ka uz Zemes ir dzīvība, bet uz citām Saules sistēmas planētām it kā viņa nesot. Bet kas tā tāda dzīvība vispār ir? Kā mēs varam atšķirt, kas ir dzīvs un kas nav dzīvs? Izrādās, bioloģijā ir tās saucamās dzīvības pazīmes, pēc kurām var noteikt, nu, vai tas organisms ir dzīvs vai nav dzīvs. Un tad šajā nodarbībā pamēģināsim izpētīt, kas ir tās dzīvības pazīmes. Un noteikti nodarbībai tev būs vajadzīgs papīrs, ja, burtnīca, kur tu parasti visu pieraksti, ja, un noteikti rakstāmais. Tā kā ņem tik rokā un aiziet rakstīsim, jo tev pašam būs jāpieraksta visas dzīvības pazīmes, tāpēc tagad uzraksti dzīvības pazīmes, ja, un es stāstīšu pēc kārtas, kādas tās ir, un tad tu pieraksti. Ja, ja mēs skatāmies, protams, ja es pasaku pelīte, ņemot vērā, kas man ir aiz muguras, uzreiz jā, tāds mazs pelēks dzīvnieciņš. Hm? Šitāds? Dzīvnieciņš? Pelīte? Jā, tātad, mums noteikti šāda pelīte. Viens vārds var apzīmēt kaut ko nedzīvu un kaut ko dzīvu. Bet, nu, kāpēc tad šī pelīte īsti nav dzīva, bet tā ir? Aiziet pēc kārtas. Pirmais. Visi dzīvi organismi elpo. Un tātad, tas nozīmē, mēs ielpojam, izelpojam. Cilvēkam to ļoti labi var pamanīt, ka kustās krūškurvis, ja? Bet, protams, ka, ja mēs skatāmies uz kaut kādiem citiem dzīvniekiem, nu arī var redzēt, ir vai nav. Ja pieņemsim, ja es skatos uz šo augu, vai tas man elpo? Jā, nepārtraukti. Bet to mēs redzēt uzreiz nevaram. Ja tur jau sīkāk jāskatās, jā. Bet elpošana, tad pirmais pierakstīja, ja? Elpošana, lieliski. Ja? Otrs. Ēšana, tātad pēc būtības barošanās, ja, un ja mēs skatāmies, nu, kaķis man ēd pienu, ja, nu, man rekur man bumbieris, ja, sulīgs ar barības vielām, pareiz man bagātien ļoti labi, un tātad dažādi dzīvnieki man ēd dažādas ēdienus, ja, pieņemsim papagalas arī ar man ir sadalīs kāreiz bumbieru, un augi, izrādās, augi arī ēd. Tikai barojas no saules enerģijas, un tālāk jau tur notiek tāds process, es nezinu, vai esi dzirdējis, bet tā saucās fotosintēze. Ja kas, nu, par to vēl daudz, daudzreiz dzirdēs, ka no saules enerģijas lapās notiek fotosintēzes process, un rezultātā mums veidojas barības vielas, kas ir vajadzīgas augam. Tātad, otrs ir barošanās. Ejam tālāk. Trešais. Nu, ja mums ir maza, sākumā sēkliņa kaut kāda, mazs augs, tad pēc laika mēs varam pamanīt, tas kļūst lielāks. Mēs varam redzēt, ka jebkurš dzīves organisms mums aug lielāks. Tas nozīmē augšana, tas ir trešais. Tad pēc kā mēs varam pamanīt, ka jā, mums tas aug. Jā, tātad, un tātad ir dzīves. Ceturtais. Tā ir vairošanās. Ir dažādi veidi, kā tas notiek, bet galvenais, no viena dzīva organisma var rasties cits jauns dzīves organisms. Ja, un tad, ja mēs skatāmies puķes, mums tieši zieds pats par sevi ir vairošanās orgāns, kur notiek kā reiz viss tas īpašais vairošanās process rezultātā. Tāpēc arī zieda vietā, pieņemsim, kad ābelē mēs redzam ziedu vai ķirsīs redzam ziedu, pēc tam tajā vietā mums izaug auglis, kur iekšā ir sēkliņas. Ja, un tad attiecīgi rekur tās sēkliņas mums ir, un no tās sēkliņas var izaugt atkal jauns augs. Ja, ja mēs skatāmies, pieņemsim, zivīm, tā ir nārstošana, un noteikti tur ikri ar virišķēm ģimumu šūnām, kas no zivīm ir, ja, tad attiecīgi nārstošanas procesā tas savienojas, vīrišķā, sievišķā dzimuma šūna kopā, veidojot vienu, un beigās no tās sāk veidoties jauns organisms. Ja tad pēc būtības jauna tās pašas sugas zivs. Tad vairošanās. Nākamais, ja pieraksti vairošanās. Ejam tālāk.
Nu, vēl viens, ja reiz mēs esam pēduši, tad nu, reiz par reizi jāaiziet uz tualeti. Nu, gan to dara suņi, kaķi, cilvēki, gan arī augi izrādās arī. Jo tiem ir jāizved arī kaut kādas vielas ārā. Starp citu, varbūt esi dzirdējis par to, ka dažādus augus stādot kopā, tad vienam augam tas, kas izdalās apkārt vielas, var ietekmēt citu augu. Un tāpēc, teiksim, ir augi, kas labi kopā aug, kā saka, draudzējās, un ir augi, kuri, nu tā, labāk atsevišķi. Tad izvadīšana. Un, protams, kustība. Nu, manuprāt, kad nosēdēt veselu dienu uz vietas, nu pamēģini, ja? Nē, labāk nemēģini. Labāk izeja ārā ar pasporto, izvingrojies tā, lai būtu riktīga kustība. Ja? Tad, un, protams, dzīvnieki kustās ļoti daudz. Vai augi arī kustās? Hmm? Paskatīsimies. To mēs vēl visu redzēsim. Un vēl viena īpaša lieta, kas atšķir dzīvu no nedzīva, ir jušana. Pēc būtības ir kaut kāds kairinājums, tad attiecīgi ir kaut kāda uzreiz atgrieziskā saite, kaut kāda darbība. Ja? Un šeit sanāk tā, ka vai dzīvnieki savā starpā kopā, ja, kad tā saucamā emocionālā saikne, kāpēc turās bari kopā ja, un tā tālāk. Bet galvenais tas, ka viens otru var kaut kādā veidā ietekmēt, un to, kas ir apkārt arī, tādā veidā var saprast, kā tas kairinājums darbojas. Nu, tev pašam, lai tu saprastu, tajā brīdī, kad tu pieskaries pie kaut kā karsta, tu uzreiz pirksts nost, tu sajūti un uzreiz reflektori hop nost. Ja? Līdz ar to sanāk pēc būtības arī. Tā ir reakcija uz kaut kādu darbību. Tā ir tā jušana. Nu, ja mēs skatāmies, tad arī plēsēji, tad vilki var ne tikai būt nikni un uzbrukt kaut kādam dzīvniekam, bet arī varbūt draudzīgi savā starpā pavadīt laiku kopīgi, un, kā saka, tā mīlīgi izbaudīt. Nu ko, tagad došu tev uzdevumu. Mēs apskatīsimies dažus video, un tajos video tev vajadzēs pašam uzrakstīt, kādas dzīvības pazīmes var tur novērot. Ja tātad mēs nevarēsim iespējams visas septiņas novērot, bet iespējams mēs varam novērot vairākas no tām septiņām. Es saprotu, ka septiņas ir daudz, ja, bet tātad izējām cauri, mums bija tātad elpošana, barošanās, kas tur vēl tālāk, tev viss ir pierakstīts, ja, bet tātad mums tur bija vairošanās, es laikam nesaukšu secībā tādā, bet izvadīšana, kustība, jušana, es vienu esmu palaidis garām. Pašam pat izlēc no galvas. Tā, tātad jušana, tātad kustība, izvadīšana, to bija teic, vairošanās, augšana. Es biju augšanu izlaidis. Jā, redz kā, kad aug. Jā, tad mums sanāk arī ir tā visa lieta. Ok, ķeramies pie video. Tad pirmais. Tātad man ir kaut kas, es palaižu. Un ko mēs šeit redzam? Tad vērīgi skatāmies. Un te var ieraudzīt divas dzīvības pazīmes. Jā. Pirmā tātad mums ir augšana, ja kad mēs to ļoti labi redzam, tātad pātrinājumā, bet otrs ļoti interesants, šis ir tas moments, ka mēs redzam augs kustās. Tad pirmajā video mēs redzam divas dzīvības pazīmes. Apstādināšu, stāvi, tātad augšana, kustība, tad augi arī var kustēties. Labi, ejam tālāk uz nākamo video. Nu un tā. Tātad mēs, ja tā pastamies, tātad pieskaramies lapiņai un augs uz to reaģē.
Tas nozīmē, ko mēs varam šeit redzēt, kuru no dzīvības pazīmēm? Jušanu. Tad tas, ka mums patiesībā ir reakcija uz kaut kādu kairinājumu. Un, protams, otrs ir to reakciju, mēs redzam kā kustību. Ja, tātad. Labi. Tātad, jo tur mums sanāk ir divas pazīmes bijušas. Tātad mums bija jušana un kustība. Ejam tālāk. Šeit mums ir. If it strikes one hair, it can carry on feeding, but a timer has been set. Redz, kā tur tu snuķi tā muša. Ko tur dara? A second strike in less than 20 seconds and the fly is doomed. Op. Un sanāk, ka sākumā muša barojās. Ja, bet pēc tam izrādās, arī augs barojās. Un, protams, kad gan vienā, gan otrā gadījumā abi kustās. Tātad atkal mums ir... Jā, apstādināšu. Tātad divas dzīvības pazīmes. Ja, tātad mums ir barošanās un kustība. Ejam tālāk. Nu, ko mēs varam redzēt šeit? Tad šis mums jau ir zem mikroskopa, tā ļoti, ļoti smalki skatāmies, kas tu, ko mēs tur varam redzēt. Un tā, cik tad dzīvības pazīmes šeit var redzēt? Tad vienu noteikti uzreiz, bet vai ir vēl kāda? Nu, tur vērīgi, vērīgi. Jo ilgāk varētu vērot to mazo radību, jo ilgāk varētu, tātad, jo vairāk tās dzīvības pazīmes mēs varētu ieraudzīt. Ja? Bet šobrīd, protams, pēc būtības tā ir viena noteikta tā ir kustība. Kas tur vēl ir iespējams? Nu, īsti to mēs pagaidām tā īsā laikā nevarēsim ieraudzīt. Apstājamies, un ko tad mēs varam redzēt šeit? Tad tās ir baktērijas zem mikroskopa, un tur var izlasīt arī laiku, cik tas paiet. Ja sākumā bija viena baktērija, bet nu jau ik pēc 20 minūtēm notiek vienas baktērijas dalīšanās. Un tas nozīmē, ka nu, mēs varam redzēt, un te starp citu var ieraudzīt divas pazīmes. Ja vērīgi paskatās, tad viens, nu, mēs noteikti redzējām, sākumā bija maz, tagad ir daudz to baktēriju, tātad vairošanās, bet otrs, ko var pasties, kad sadalās, tad jau sākumā tās baktērijas ir maziņas un tām ir jāizaug lielām. Tā tad arī augšana. Un šajā gadījumā, nu, es viennozīmīgi tāpēc arī jāskatās, jāmazgā rokas. Jo tas, kas šeit zem mikroskopu notiek, to mēs ar acīm nevaram redzēt. Tātad noteikti jātaisa tā, ka ir tās septiņas dzīvības pazīmes, un vērīgi skatoties, mēs dabā varam ieraudzīt dažādas dzīvības pazīmes dažādiem augiem, ja, vai dzīvniekiem. Nu, ja es, piemēram, paņemu šo te akmens plāksni, tad ir jautājums. Kāpēc mēs to varam uzskatīt par nedzīvu? Nu, pirmkārt, nekādas reakcijas īsti nav. Elpošanu es nevaru tā novērot. Nu, kustība arī šeit īsti nav. Jā, un nu, te varētu teikt, un akmens jau var stāvēt teiksim, ļoti ilgi, bet teiksim, to, ko mēs nevarēsim novērot, tā ir vairošanās. Ja, tad akmens, kā man ir viens, tā paliek pēc 1000 gadiem arī viens. Bet skatamies, man ir tāds jautājums. Vīrusi. Par tiem viss kaut kas ir dzirdēts, ja tāpat, jo baktērijas ir viens, no kā mēs varētu, teiksim, saslimt, vīrus ir kaut kas cits.
Un jautājums, vīruss ir dzīvs vai nav dzīvs? Un starp citu, šis jautājums ir ļoti, ļoti labs. Jo viena no pazīmēm, kas vīrusam nav, vīrus neelpo. Un tad tas nozīmē, ka tas ir nedzīvs. Bet tas, kad iekļūst, nokļūst līdz šūnām, tas sāk vairoties. Un kā saka, tur notiek tie procesi, kas līdzinās kā dzīvam organismam. Un tad šeit tas ir jautājums. Zin, tas ir jautājums, uz kuru pat zinātnieki nevienmēr var korekt atbildēt. Un kā man viens biologs teica, tas pat sanāk filozofisks jautājums. Jo tas, ko mēs uzskatām par dzīvību, patiesībā ir, nu tā mēs uzskatām, ka tas ir dzīvs, pieliekot tās dzīvības pazīmes, kuras mēs esam pierakstījuši. Bet redz, kā ar vīrusiem, tad tur ir ļoti, ļoti, ļoti maziņi, mazas radības, kuras mēs attiecīgi ar acīm nevaram redzēt. Ja zem mikroskopiem speciāliem, re, kur apakšā mums ir tie attēli, kā tie izskatās. Bet kā tad tur īsti ir? Jo pieņemsim šeit tāds vīrus, kurš izskatās kā stienīts, vienkārši kā puteklīts var lidināties apkārt un iespējams pat ļoti ilgi lidināties. Un neviens to kā saka, nemanīs un viss. Ja? Tur, ja trāp virsū ziepes, ja trāp virsū karstums, nu, tas iet bojā, bet tā citādāk var lidināties. Tātad, tas ir labs jautājums. Vai ir kaut kas, kas var dzīves būt vai nav? Un vēl man ir vēl tāds vairāk filozofisks jautājums, kas varētu arī noteikti esi redzējis, vai esmu dzirdējis par to, ka ir mākslīgais intelekts, un par to, ka nu, tas mākslīgais intelekts dod iespēju kaut kādam robotam darīt visādas interesantas lietas. Patiesībā mēs varam novērot kustību, mēs varam novērot elpošanu, pat mums šķistu, pieņemsim, ja tāds robots būtu apģērs pilnībā kā cilvēks, varētu uztaisīt, ka notiek plaušu kustību imitācija, un tad sanāk tā, ka mēs varētu to padomāt, kas tas ir dzīves. Un patiesībā tie roboti var pēc tam arī, ja viņos pareizi ieraksta programmu, tad viņi var uzbūvēt citus robots. Tad ir jautājums, ir dzīve vai nav? Zin kā, labi, es došos par to visu domāt pats tālāk arī, bet nu, es domāju, ka tu pats arī varēsi padomāt. Bet galvenais atceries, ir septiņas dzīvības pazīmes. Ja tad, un ar tām pēc būtības vēro, jo dabā tās noteikti var pamanīt. Bet kas tad īsti galu galā ir dzīves un kas nav dzīves, kas ir dzīvība? Nu, te gan varēs vēl filozofēt. Bet es ceru, ka tu visu esi kārtīgi pierakstījis, un tagad var noteikti, kā saka, pavērot mājās, tos pašus augus pēc laika pasties, vari pavērot, nu, teiksim, ja tev mājās kāds mājdzīvnieks ir, vai tas izaug, pieņemsim, ja tu paņem un nomēri lapas diametru, vai tur, teiksim, kaut kādu stiebriņu garumu, ja, tu pēc laika nomēri, un tu vari ieraudzīt, ir izmaiņas. Jā. Nu, ko, lai tev veicās dabas vērošanā, un lai tev izdodas lieliski noteikt visu dzīvības pazīmes apkārt citām dzīvām radībām. Bet es tev saku tagad atā.